Bet šodien turpinājās jaunās vienotības organizētās partiju sarunas, uz kurām koalīcijas partneri apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība aizvien neierodas, bet tās apmeklē opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība, kā arī progresīvie. Pārunāti veselības politikas jautājumu un veselības apdrošināšanas modelis, kas varētu papildināt veselības aprūpes budžetu un risināt nozares samilzušās problēmas. Stāsta Vita Anstrate. Veselības aprūpē naudas trūks, to pašlaik meklē citu ministriju izdevumos par labu veselībai, kādam kaut ko atņemot. Latvijas televīzijā jau vēstījām par pie varas esošo politiķu iecerēm ieviest jaunu veselības apdrošināšanas modeli, kas daļu cilvēka sociālo iemaksu novirzītu tieši veselības aprūpē. Šodien veselības apdrošināšanas ieviešana pārrunāta ar ZZS un progresīvajiem. Sociālo iemaksu pārvirzīšanu jūs atbalstīt vai drīzāk meklēt naudu? Nu, tur ir vēl ļoti, ļoti daudz, jūs jau ļoti detalizēti jautājumu uzdodiet, par kuriem mēs arī runājām, ja, bet tas lielais mērķis mums visiem tomēr ir, un mēs esam gatavi arī uz asākiem risinājumiem, lai palielinātu naudas apjomu veselības aprūpē. Tā skaitā mēs esam gatavi arī uz asākiem risinājumiem, lai palielinātu kvalitātes un kontrolas jautājumus pašā sistēmā. Progresīvie raizējas par pakalpojumu pieejamību pilnīgi visiem. Attiecībā uz finansējumu mums ir galvenais mūsu galvenā pārliecība ir, ka veselības aprūpes pakalpojumiem ir jābūt pieejamiem visiem Latvijas iedzīvotājiem. Attiecībā uz finansējumu un šādiem jautājumiem mēs redzam, ka tik tiešām mēs varam mācīties no piemēram Igaunijas un Lietuvas attiecībā uz to, ka finansējums tomēr ir stabils un prognozējams, un līdz ar to par finansējumu netiek lemts katru gadu absolūtos skaitļos, tīri tikai politiskā līmenī. Aktīvi šādu reformu atbalsta finanšu ministrs un jaunā vienotība. Arvel Saša Radens stāsta, ka šodien gūta pārliecība pārmaiņām visi piekrīt. Vēl jārunā par izpildījumu. Piemēram, Igaunijā apdrošināti ir visi iedzīvotāji, kas maksā nodokļus. Pārējās grupas seniorus, bērnus un citas apdrošinot valsts. Turpretī esošā sistēmas situācija pēc būtības nerisinot. Mēs tikko atradām vēl valdības izmaksās 140 miljonus. Nav tā, ka tā nauda nebija paredzēta kādās programmās. Tas pašreizējais modelis veselības aprūpe apmaksā ar tarifu apmaksā teiksim, tādu darbību, ja, tarifs apmaksā darbību, bet ne gala rezultātu. Ja. Un tādēļ mēs bieži vien redzam, ka nevien neinsevēt cilvēks izvesļojas vai ne. Viss interesē veikt kādu manipulāciju, veikt kādu analīzi. Partiju sarunas vēl turpināsies un notiekošais Rīgas domē tās neietekmējot. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.